так заебал. Приехали. А, у нас так на это ир, бля. Да, ну, дышинерия. Дышинерия. Варай бут лабак, я, ир нелая проблем, бет, ну, там, да, я смеркаем. Томар, кадам нав слинкумс. Туваемес финалом. О. Gipsti jums tās pēc, jā. No. Flawless victory. Fatality. Nu jā, te tāds blindārs šo ieskatās, ka viņam tā kā ieeja ir. Viņš tur aizgrūst, tā kā ciet ir. Un tur ir daudz signāla apakšā, melnē. Tā kā tā. Tā. Kaut ko es te jau sāku rakties. Tā ir kaut kāda kasta laikam. Nezinu, jāizrauk ārā, jāpastās. Jāpaskatās. Nu, vot. Našli karopku. O, kas te iekšā? Nehuja. Kaut kādu rūsu malu. Kas tas ir, bļa? Konzervs. Опасность. Далеко мелко. О, кас тас бийс, бля? Глаза какая-то? Какие? Вай, ну вот распустишь, что не, не. Пелепис урбут какой-то, да? На устеку сколько? Ну ладно. Я в бункере. Бункер спесалс, блядь. Бункер спесалс. Да. Ну, бэт, может, это так, это... Я отраду мусорку, я нахуй за... Изнаца. Кукадос. Atlāstu vienu. Viena vesela. Šitādi man laiks man pat nav. Tāda simpatiāga, simpatiāga. Nu, jā, parušanās nu varēja būt. Šeit, un šeit mēs izrakām musarku vienu lielu. O, tas bija aizpagājuši gadi. Un, man parasti ir tā, kur viena, tur vēl viena. Tā kā, nu, var būt, kā ir. Ой, знать бы еще как. Это солнце. Это же, ну, флягис. Глаза и треку. Ручка сдивится. Ну, протом, не звоняем еще. Может, тайнарам айдзес. Но я, турфин ракт. Лого вот сигнал. Ну, не знаю, из таска не будет так тракни, как прямо с багажа айзвот. Может, как-то сенак с видиком. Алла, сетнат. Dabūju astotnieku pogu. Šī tāds. Tā, kur tam šī. Jā. Huizina. Kas tas ir? Nezinu. Kaņā, kad no traktora kaut kas. Nebija tāda redzējis. Tā. Ir atradumiņš. Divi īsnībā. Šitajā bedrē bija nožnas. Nu, tādas labas īsnībā. Bet šitās, man liekas, ne no bučera. Tās iztās no kādēņas astoņi, bet no otrais karš te točni nav. Nu. Viņš blakus bija. Kolušeks. Jā. Tā.
Nu jā, baigi traki nav. Tas ir pavisam nepareizi. Bet dzelži, Einārs, laikam nodos dzelžus. Nu jā, man tu pielasīts ir pa lielam. Nu, pa lielam nožnas un kolušeks, un jā, un tā podziņa ir ar ģērbonu viena. Šitā vesela kaudze parastām pogām pieraka. Bet tās, es domāju, man nevajag šitos arī zakļupus no... No spar no jostas, cipa no mēteri kaut kāda. Es pieļauju, ka gan jau man viņus arī nevajag. Nu tā kā tā, nu jā. Nav tik labi kā gaidīts. Bet nu, gan jau būs vēl kādreiz. Traknais.